Zemnieku saimes sapulces pirmā daļa – atskats uz rīkotajiem protestiem. Sanākušie aplaudē tiem, kuri uzņēmās iniciatīvu un rīkoja protestus reģionos. Mūsu pusļauts un noteikti visā valstī. Visi bija ļoti aktīvi, jo tā sāpe mums ir milzīgi liela. Šodien esot sajūta, ka atzīmējams arī mazās uzvaras. Šķietami dzirdīgas ausis tika atrastas. Mēs esam pārvarējuši gan klimatiskos, gan politiskos izaicinājumus. Darba apjoms, kas mums bija jāpaveic, bija milzīgs. Lielākās diskusijas gan bija nevis zālē, bet ārpus tās kafijas pauzēs. Katrā jomā sava specifika un katrs uzrunātais sarunās par panākumiem izceļ ko citu. Piedzemnieku korporatīvu pārstāvs pauš, ka viņam kā vērtīgākais lēmums bijis tāds, kurš viņa jomu skar mazāk. Man kā pilsonim, kā patriotam, viens no būtiskākajiem bija, ka mēs iekustinām šo te importa aizliegumu no Krievijas un Baltkrievijas, no agresoru valstīm. Un tas ir neraugoties uz to, ka pēdējos divos gados, viņa vārdiem sakot, grūti savilt galus. Mums pagājušais gads ir ar mīnus zīmi, kuru mēs plānojam atstrādāt nākamajos gados. Bet graudkopībā strādājošie izceļ solīto birokrātijas samazināšanu. Šis ir laikmets, kad sadzīvo pilnīgs analfabētisms ar kosmosa tehnoloģijām. Mēs tur šodien runājam par kosmosa tehnoloģijām, visādiem augaizsardzības ierobežojumiem, tur visādas lisa prasības, nu, ārprāts viss visāds. Bet mēs vienkārši neprotam salikt kopā skaitļus, ja, cik tad patiesībā mums izmaksā hektārs. Viņa saimniecības ciparus saliekot kopā sanāk, ka pērni viens hektārs izmaksājas 850 eiro, bet nopelnīti 800 eiro. Cerot, ka cenas vēl kāps, graudi vēl nav pārdota. Tikmēr citi jau saimniecības likvidējuši un daži lēmuši nevis audzēt lopus, bet tirgot sienu tiem, kuri vēl to dara. Man ir izdevīgāk pārdot sienu vai pat viņu sapūdēt nekā izbarot to sienu teļiem un goviem un pārdot teļus rudenī. Faktiski apgrozījums ir ap 200-300 eiro no hektāra no gaļiniekiem. Mēs neesam vērgi par tādu naudu, nav vērts strādāt. Zemnieku saimes pārstāvi gan pauš, ka gaisma tuneļa galā ir. Daži lēmumi par birokrātijas samazināšanu ir jau pieņemti. Atvieglotas prasības lauku fotografēšanai un citi sīkumi, kuri traucē strādāt. Bet svarīgākie lēmumi vēl priekšā. Ja zināms progress netiek panāks un prasības izpildīts, tad visā Eiropā diezgan droši varam teikt, atgriezīsies lauksaimnieku protestu viļņi. Līdz rudenim zemnieki cer panākt PVN likmes samazināšanu augļiem, logām, dārziņiem, atvieglotu atskaišu veidošanu un atteikšanos no dažādiem zemes lietošanas ierobežojumiem. Dāvids Frenefelds, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.